nospēlē. Basols. Pretējā malā Basols. Un centrējums uz Šonoks sitiens un 1-0. Daugavpils izvirzās vadībām. Un tas ir Orhans Gurbanli. Un vai ka Basom pirmajām skriet viņu apsveikt. Labākie draugi jau no bērnības. Un Daugavpils izvirzās vadībā. Daugavpils kļūt vienu solītas per tuvāk Latvijas kausa pusfinālam. Arī oriģināls veids, kā nosvinēt šo vārdu. Skatāmies atkārtojumu.